Re, viss ēters ir te! Lai pievērstu uzmanību latviešu valodas lietojumam, jau 20. Gadu Latvijā norisinās aptauja gada vārds, nevārds un spārnotais teiciens. To rīko Rīgas Latviešu biedrība kopā ar Latvijas rakstnieku savienību. Par aizvadītā gada nevārdiem atzīt jēdzieni sankcionēts un sankcionēts personas, kas bieži tiek lietoti nevietā, bet par gada vārdu apzīmējums okupeklis. Turpina Ģirds Virburs. Aizvadītais gads ir bijis skarbs. Krievijas agresija Ukrainā un priekšvēlēšana cīņas tepat Latvijā. Tas atspoguļojas arī valodā un gada žūrijai iesūtītajos terminos. Bija daudz mums rašistu un orku un okupekļu. Bija arī slava Ukrainai, slava varoņiem, bet mēs palikām pie tā, ka visi zina ukrainiski šo saukli. Par gada vārdu žūrijas balsojumā ar lielu pārsvaru tika atzīts jēdziens okupeklis, ar ko tiek apzīmēti okupācijas režīmu slavinošie pieminekļi. Pirmkārt, tas ir labs vārds, otrkārt, tas ir aktuāls. Par tēmām runājot, protams, atspoguļojās tas, kas ir aktuāls, un šajā gadā tas ir karš. Un tā izraisītie procesi Latvijas sabiedrībā, un tāpēc ir gan okupeklis, gan atkrieviskošs, gan līdzīgi vārdi. Iedzīvotāji žūrijai iesūtījuši arī savus piedāvājumus dažādiem jaunvārdiem, no kuriem dažus aptaujas organizatori īpaši izceļ. Piemēram, drona vietā lietot dūknis. Džemperi ar kapuci sauktnējis par hūdiju, bet džempuci. Bet autopilotu par pašvadītāju. Starp gada nevārda kandidātiem pirmo vietu ieguva sankcionēt vai sankcionētās personas, kas bieži tiek lietoti nepareizi. Sankcionēt nozīmē juridiski apstiprināt, piešķirot likuma spēku un dot piekrišanu vai atļauju. Tādēļ pareizi būtu teikt sankcijām pakļautās personas. Par gada spārnoto teicienu aptaujas žūrija atzinusi redaktore Artūra Hansona Twitterī pausto vārdu spēli ar Krievijas autoritārā vadoņu uzvārdu. Lai Krievijai būtu nākotne, to vajag izputināt. Turpretī par gada savārstījumu boksera Maira Brieža neveiklo aicinājumu laiks piecelties un iztaisnot savas saliektās galvas. Gada vārds okupeklis drīzumā varētu kļūt par arhaismu vai vecvārdu, jo no publiskās telpas okupācijas režīmas slavinošie pieminekļi pamazām pazūd. Šī gada vārda, nevārda un spārnotā teiciena kandidātus aptaujas organizatori aicina ikvienu iesūtīt jebkurā laikā uz e-pasta adresi gadavārds@inbox.lv. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.